Ventspils mūzikas skolas audzēkņu vecāki ir informēti, ka viņu atvests mācās ēkā, kas pērn oktobrī atzīta par eksploatācijai nederīgu. Tikai šonedēļ valdība pieņēma lēmumu par 1,8 miljonu eiro piešķiršanu skolas pārvietošanai uz drošākām telpām, bet Ventspilī to atzīst par īslaicīgu risinājumu, turpina Kurzemes televīzija. Jautājums par Ventspils mūzikas skolas avārijas stāvoklī esošo ēku nav kļuvis aktuāls vien šonedēļ. Skolas pedagogi pēdējos 10 gadus ir mēģinājuši pievērst uzmanību ēkai, kas ir sabrukšanas stadijā, un kurš īpašnieks ir valsts nekustamie īpašumi. Atrašanās Ventspils mūzikas skolas ēkā šobrīd ir bīstama. Tika veikta izpēta mūzikas skolas ēku stāvokļa, tehniskā stāvokļa un konstatēts, ka tā ir pirmsavārijas situācija un kad skolai šīs telpas ir jāpamet. Šonedēļ ministru kabinetā tika apstiprināta summa, kas paredz pagaidu telpu apmaksu 5 dažādās adresēs. Gandrīz 1 miljonu eiro tērēs Ventspils mūzikas skola, 4 gadus īrējot pagaidu telpas. Tas ir kaut kas tāds, no kā mēs patiesībā visi baidāmies. Jo tas prasīs ļoti daudz laika, resursu, spēka. Nu, es īsti nezinu, kā stundas notiks, bet var gadīties, ka viena stunda notiek vienā ēkā un citas stunda pavisam citā ēkā. Tāpēc staigāšanas starp stundām varētu sanākt. Kas ir saistīts, teiksim, cilvēku ar muzikas skolām un ir kāds saprašana par to, kas notiek, protams, tad ir 5 vietās atrasties, tas ir katram skaidrs, ka ir ļoti grūti. Mēs, protams, strādāsim labākos apstākļos nekā šeit, nu vismaz jāsalst, jādomā, mums vairs nebūs un savus Flintstone apģērbus mēs varēsim atstāt mājās. Pagaidu grūtības ir paciešams, ja nākotnē šai problēmai ir sagaidāms risinājums. Kas visvairāk man uztrauc, tas, kad es ceru, ka tiks kaut kā veiksmīgi risināts jautājums par tādu konkrētas vietas vai jaunas skolas būvi tieši šī gada laikā. Jūs esat iepazinušies ar stāvokli, kāds ir šeit. Tad zinat, ka mums arī gribas jaunas, piemērotas, atbilstošas telpas. Pārvākšanās uz pagaidu telpām nav vienkārši pedagogu kolektīvam, bez tam jāpārved arī skolas instrumenti. Tomēr kultūras ministrijā beidzot sadzirdētais problēmas risinājums ļaus izvairīties no vēl vienas Zolitūdes traģēdijas. Gonda Pūrniec, Tatjana Staksagānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.